Labvakar, mīļie RTV skatītāji! Jūra ir skaista visos gada laikos. To atzīst mūsu šī vakara raidījuma galvenais varonis. Viņš ir matemātiķis ar izcilu humora izjūtu, kuram turklāt piemīt arī spēja ironizēt pašam par sevi. Raidījums deputāts Stūplānā ciemos pie Kārļa Šadurska. Matemātikas doktors ar loģisku un ironisku prātu. Rīgas Tehniskās universitātes profesors un pasniedzējs. Politikā ienāca kopā ar jauno laiku. Bijis izglītības un zinātnes ministrs. Atmodas laikā darbojies Vides aizsardzības klubā, Latvijas Nacionālajā neatkarības kustībā un Latvijas Tautas frontē. Astoņdesmito gadu otro pusi Šadursku ģimene dēvē par revolūcijas laiku. Tomēr tie bija izšķiroši gadi ne tikai Latvijas, bet arī Kārļa un Ilzes dzīvē. Vēsturē zināms neviens viens saskanīgs pāris, kurus kopā savedušas revolucionāras idejas. Abi satikušies Vides aizsardzības kluba organizētajās sanāksmēs, kuras notika Latvijas universitātes 13. Auditorijā. Šo telpu Kārlis dēvē par vēsturisku vietu. Tas bija neformālie pasākumi, tur bija tāds domu klubs, ko Panteļejevs organizēja un vadīja, un tad tur bija Vides aizsardzības klubs. Un tad uz šīm neformālajām sanāksmēm ejot, un tad tā kaut kā... Nu, viņas vienmēr bija ļoti interesantas, bet reizēm viņas bija interesantākas nekā citas. Un tad es tā skatījos, kamēr atradā, nu jā, tad, kad Ilze ir, tad ir labāk. Vai 13. Skaitļa dēļ, vai vēl kādu mistisku spēku ietekmē, bet tieši šī auditorija kļūsi par klupšanas akmeni nevienam vien ar loģisko domāšanu apveltītam universitātes apmeklētājam. Es reiz universitātē galvenajā ēkā Raiņa bulvārī ļoti smagi apmaldījos. Tā bija nu toreiz Republikas matemātikas olimpiāde, kur mēs visi sapulcējāmies pirms olimpiādes vestibīlā, un tad mūs visus aizveda. Tie, kas pazīst šo ēku, tie ļoti labi zinās uz 13. Auditoriju, uz kuru nav tik viegli aiziet un no tās atnākt, bet nu, tad, kad tu beidz savu darbu rakstīt, tur ir katrs savā laikā beidzis, mēs savu darbu nododu un eju prom. Tas nemāku vairs iziet no šīs ēkas. Gan matemātiskā domāšana, gan skaidra Latvijas vēstures izpratne Kārlim veidojusies jau bērnībā. Vecāku ģimenē par tā laika politisko situāciju valstī runāja atklātu valodu, tāpēc Kārlis labi zināja gan to, ka Latvija ir okupēta, gan to, kuras tēmas labāk apspriest tikai ģimenes lokā. Tādās radu viesībās, kad sanāca radi, draugi, vecāku radi, draugi, nu, radi arī man, protams, vecāku draugi, nu, un tad pie galda, nu, tad beigās sāk stāstīt anekdotes un nonāk arī līdz politiskām anekdotēm. Un tad man mamma vēra ciet logu, lai kaimiņa nedzird. Un tas bija pilnīgi, tā bija pilnīgi tāda automātiska jau instinktīva reakcija. Droši vien, ka tas atstāja šo baiļu zīmogu uz visu mūžu. Kārļa mamma bija filoloģe, kas visu savu darba mūžu strādājusi par latviešu valodas skolotāju. Īpašu vērību viņa veltīja sava dēla sacerējumiem, bet ikdienā uz vienu skolu abi nav devušies. Nedod Dievs būt skolotāju bērnam, tad viņš neko nevar noslēpt, viss uzzina. Nē, šāds liktenis man tika aiztaupīts, paldies Dievam. Un tās bija šahists un šaha treneris, kā man ļoti patika, nu, kā bērnībā jau visi kaut ko krāja. Un, protams, es arī krāju markas, un tā kā tēvs spēlēja korespondentu šaha turnīros, tad tur parādījās ārzemju markas un tādas skaistas un interesantas. Nu, jo tā bija gājienus rakstīja uz pastkartes un sūtīja partnerim, un tad viņš tā gāja šurp turpu. Nu, interneta toreiz nebija. Arī Kārlis ir mēģinājis spēlēt šahu, bet līdz lielām uzvarām nesot ticis. Tāpēc šo nodarbi metis pie malas. Toties tēva iemācīto preferansu kopā ar seniem draugiem spēlē joprojām. Sievietēm jau ir viegli satikties, papļāpāt, izrunāties par visu, kas dzīvē notiek un kas nenotiek. Nu, vīriem kaut kā tā, nu kā tu tā satiksies vienkārši un pļāpāsi, nu tad... Nu, uz kroga neiesi tur ēst un tērzēt tik bieži. Nu, tad, teiksim, tā kāršu spēle ir tas pamats, kura dēļ mēs satiekamies, bet faktiski jau mēs
pārunājam jaunākās lietas un visu, ko, nu, kas pasaulē notiek tautsaimniecībā, politikā, zinātnē, izglītībā. Nu, jo mani partneri arī nāk no akadēmiskās vides. Tā kā tas laikam ir tāds komunikācijas veids. Kārļa tēvs bija Latvijas čempions šahā, un viņa talants kļuva liktenīgs ģimenei, jo izcilais šahists, protams, tika iekļauts Latvijas PSR izlases sastāvā un kara laikā aizsūtīts uz šaha čempionātu Krievijā. Un tā viņš palika tur. Man tēvam bija divi brāļi un māsa. Un viņi visi 44. Gadā emigrēja uz Zviedriju. Un mana vecā mamma, tēva mamma, palika gaidot manu tēvu, no cerībā, ka viņš ir dzīvs un atgriezīsies. Un tā viņa neaizbrauc, tā ģimene palika sašķelta. Lai gan par šahistu Kārlis nekļuva, toties izvēlējās šaham radniecīgu jomu – matemātiku. Jau skolas laikā viņam labi padevās gan fizika, gan rēķināšana, bet uzcītīgākais skolēns klasē gan nesot bijis. Daudz interesantākas šķitušas vasaras, kad varēs dzīvoties laukos pie vecmāmiņas. Viena lieta gan, ko es līdz šai baltai dienai atceros, tad, kad nāca augusta beigas, un tad radio, tur dažādas intervijas, tur ir tāda pionieru radio avīze un vēl kaut kas, un tad bērni radio. Nu, vai tu gribi iet uz skolu? Jā, kā es gribu iet uz skolu, kā es gaidu, kad pienāks 1. septembris, es tā gribu satikties ar draugiem. Kā var tā melot? Es nevienu 1. septembri nekad neesmu gaidījis. Pat pirmo, ne, pirmajā klasē, jo man vecāka māsa, viņam izstāstīs nekā laba tur nebūs. Kārlis atzīst, ka viņam joprojām esot divas identitātes – pilsētas un lauku. Svaigais gaiss, veselīgā pārtika un darāmie darbi – tas bijis ne tikai interesanti, bet arī audzinoši. Atbaidoša nodarbošanās šķitusi ravēšana, tāpēc vecā māte to aizstājusi ar citiem, mazāk riebīgiem darbiem. Atnest ūdeni no ezera, jo sivēnam vajadzēja gatavot to ēdienu ar mīkstu ezerūdeni, nevis cietuvākas ūdeni. Tad vajadzēja sakapāt biešu lapas, un man likās, nu, tam suķim, nu, tik sīki, ne, bet tas vienmēr tika pārbaudīts un vajadzēja vēl labāk. Nu, tad dažādi siena darbi un, nu, teiksim, nepļaut. Drusciņu es mēģināju, bet man nebija liela panākumu. Bet, teiksim, sienu sakasīt, dienas vidu apgriezt otrādi un pēc tam vakarā samest kaudzītē. Un tad nākamā dienā uzkrāmēt vezumu un vest šķūnī. Protams, ka bērnībā neiztika arī bez blēņām, kuras nereti tika reģistrētas skolēna dienas grāmatā kā piezīmes. Un man ir viena piezīme, ar kuru tā ir no kaut kādas 6., 7., varbūt 5. Klases, ar kuru es lepojos līdz šai baltai dienai. Un tā piezīme skan šādi. No rīta pirms stundām Kārlis skaļi svilpa pie atvērta loga un darīja kaunu skolai, jo es biju iemācījies svilpot ar diviem pirkstiem. Un tas bija, nu, vairs man nesanāk, bet toreiz man izdevās, un tas bija skaisti, un vēl tajā piezīmē uzsvērts, ka skaļi. Tātad labi. Mājupceļš pēc skolas mēdza izvērsties garš gan laika, gan distances izteiksmē. Rīgas kanāls vilināja puikas vizināties ar improvizētiem plostiem, kam materiālus piemeklēja turpat netālu nojauktā tiltiņa pārpalikumos. Netika laista garām arī iespēja izgatavot dažādus šaujamos. Nu, redz, mūsu paaudze jau bija tomēr tas labums, ka katru tādu šaujamu vai sprākstošu lietu bija pašam jātaisa. Mēs tomēr nebijām no tā pirmā pēckara paaudze, kur pilni meži bija ar visu ko. Bet, nu, drusciņ jau ir jādomā līdzi. Varbūt, ka tā ir tāda dabiska selekcija. Nu, tie, kas drusciņ domā līdzi tam, ko dar, tie izdzīvo. Strukturētu loģisko domāšanu vislabāk attīsta matemātika, tāpēc Kārļa tālākais izglītošanās ceļš aizveda uz Politehnisko institūtu. Tā kā man likās, ka uz universitātes neiešu, jo tur var apmaldīties. Es aizgāju uz Rīgas Politehnisko institūtu, un tur tā, kā man liekas, interesantākā specialitāte bija lietišķā matemātika.
kur bija gan programmēšana, gan datorlietas, gan matemātika, kas, nu, man liekas, tādā ļoti labā proporcijā. Jau 77. Gadā studentiem mācīja programmēšanu, bet viens dators aizpildīja 100 kvadrātmetrus lielu telpu. Kā atzīst Kārlis Šadurskis, matemātika ir pamatā it visam. Matemātika ir tā valoda, no ar kuras palīdzību viss dabā ir uzbūvēts. Fizika, ķīmija, bioloģija, visas tātad dabas zinātnes, arhitektūra, celtniecība, tā skaitā, teiksim, visas materiālu pretestības lietas, visu konstrukciju aprēķini, visas bioloģiskās norises cilvēkā, nu, kaut vai, piemēram, kā mūsu proteīni ražo enerģiju. Pasniedzēja gaitas Kārlis Šadurskis uzsāka aspirantūras, tagad doktorantūras trešajā gadā ar praktisko darbu vadīšanu studentiem. Mana pirmā ieiešana auditorijā, nu, kur es esmu, nu, tur pāris gadus pa viņiem vecāks. Un tad man likās, nu, bezmiega nakts pirms tam, un tad es tā domāju, nu, kaut kā jāsāk ar kaut kādu joku, lai viņi mani pieņem uzreiz. Nu, tas bija, protams, labi iepriekš sagatavots eksprompts, un tad es seju un uzsāku to visu, un viņi spējās. Un pirmajā brīdī labi, un es nesaprotu, vai viņi smējās par mani joku vai par mani. Boļševiku laikā, kā padomējas ziedu gadus dēvē Šadursku ģimenē, sabiedriskās aktivitātes Kārlim šķita bezjēdzīgas. Tomēr jaunajam pasniedzējam savs sabiedriskais pienākums gribi negribi tika iedalīts. Lai izvairītos no tā pildīšanas, nācās gudrot veidu, kā izgrozīties. Tad es atradu metodi. Es pieteicos vēl vienam sabiedriskam darbam. Un tad tur bija tāda politehniskā institūtā, toreiz bija tāda jauno zinātnieku un speciālistu padome. Un es kļuvu par viņas koordinātoru savā fakultātē. Un tad, kad man vienā manā sabiedriskā darbā teica, kāpēc tu neko nedari, es teicu, mīļie cilvēki, iedomājieties, kā man tur tai padomē, cik tur ir bezgaldaudz darba. Nevaru, tagad nevaru, pēc tam kaut kādu. Nu, un tas tā krusteniski, un tad viss bija labi. Šī vakara tūplānā ar loģisku un ironisku prātu apveltītais matemātikas profesors Kārlis Šadurskis. Atskatoties uz notikumiem vēsturē, bieži saprotam, cik daudz citādi mēs varētu dzīvot, ja būtu noticis šis vai nenoticis tas. Nejaušība un likumsakarība izrādās nav tikai filozofiski jēdzieni. Ar tiem meistarīgi žonglē arī matemātiķi. Es neticu nejaušībai. Es ar to profesionāli strādāju, jo mana joma ir varbūtība teorija un statistika, kas tieši ko varētu definēt, ka tā ir likumsakarību meklēšana nejaušās parādībās. Esot politiķim pasniedzēja, praksi ļauj, kā smejas Kārlis, kontaktēties arī ar normāliem cilvēkiem. Bet ja nopietni, tad visu laiku darot tikai vienu darbu, neizbēgami pārņem rutīna. Tas notiek ar absolūti visās jomās, ar politiķiem arī. Nu, paskatieties, kas ir ļoti ilgi politikā, viņi taču kļūst slinki kā maitas. Kontaktēšanās pilnīgi citā sfērā, augstskolā un ar jauniem cilvēkiem. Nu, tas ir kaut kāds tāds lādiņš, kas... Es jau nezinu, varbūt es vairāk no studentiem ņemu, nekā es viņiem dodu. Analītisks prāts noder vienmēr. Divi veidi, kā savaldzināt meiteni, dara godu Kārļa loģiskajai domāšanai. Viena metode ir likt meitenei visu laiku par sevi domāt. Nu, un, nu, lai tevis ir par maz, un lai viņi par tevi domā. Un tā, kad tu klāt neesi, tad domās idealizē savu to tēlu, ja? Un beigās kaut arī drusciņi neatbilst realitāti ideālam, nekas par labu ideālam un ir kārtībā. Bet tā ir riskanta metode, jo viņa var arī par tevi nedomāt. Ir drošāka metode, aizpildi absolūti visu viņas brīvo laiku, un tad viņai vienkārši nebūs citu variantu. Un tad mīļā miera labad. Ar sapni par Latvijas neatkarību, apmeklējot vides aizsardzības kluba sanāksmes, kopīgi domājot idejas un zīmējot dažādos plakātus, piedaloties protesta gājienā pret metro būvniecību Rīgā un arī citos pasākumos, Kārlis un Ilze satikās. Es biju ļoti piesardzīgs. Es Ilzi bildināju tikai tad, kad man bija tāda diezgan droša pārliecība, ka būs jā. Un pēc tam, kad mēs to lietu pārrunājām, izrādās, viņi to gaidīja jau drusku agrāk. Bet es biju ļoti piesardzīgs.
Izrādās, ka vienīgie nopietnie strīdi šajā ģimenē bijuši par zīdaiņa kopšanu, kad piedzimusi meita Daina. Visā pārējā laikā 25 gadu garumā Šadursku ģimene iztikusi bez konfliktiem. Viņa gudra sieviete. Viņa zina, ka strīdā neko lielu nevar panākt, jo būtībā, ja tu strīdies, tad abas puses ieklausās otrā pusē tikai tāpēc, lai piemeklētu labākus argumentus savai taisnībai. Tā kā, ja strīda sākumā tāda distance ir tāda, tad strīda beigās viņa ir tāda. Nu, tāpēc Ilze iedveš man, ka tas, kā viņa redz šo lietu, ir pareizi. Attiecību saites stiprināt jaunā līmenī līdzējuši arī Briselē pavadītie 2,5 gadi, kad esot mājās vien nedēļu nogalēs, ģimeniskā kopības sajūta kļūst īpaši vērtīga. Trīs lielākie cilvēces izgudrojumi, manuprāt, ir automātiskā veļas mašīna, mobīlais telefons un Skype. Jo, ja Skype nebūtu, nu, tomēr arī tā pati mana prombūtne Briselē vai Strasbūrā, nu, tomēr mēs vakarā tur stundiņu papļāpājam Skype'ā. Nu, ļoti jauki. Arī ar meitu Dainu, kura Edinburgas universitātē pabeidza bakalaura studijas, pēdējos 4 gadus palīdz sazināties Skype's. Tagad 4 gadi doktorantūras studijas, un es ļoti, ļoti ceru, ka 4 gados mēs zinātnē spēsim kaut ko izdarīt Latvijā, lai, teiksim, ar šādu kvalifikāciju kā mūsu meitai Dainai, lai viņai būtu darbs šeit. Ne tikai atrast veidu, kā atbalstīt zinātni, bet arī sakārtot likumdošanu tā, lai Latvijā veiksmīgi varētu attīstīties uzņēmējdarbība un citas labas lietas, tas, protams, ir tautas priekšstāvju uzdevums. Šobrīd Saimā ir ļoti, ļoti tāds, nu, es teiktu, radošs periods. Mēs tagad strādājam budžeta komisijā pie mikrouzņēmumu nodokļa likuma. Un savulaik mēs tur esam ļoti, ļoti izdarījuši. Nu, tā ir likumdevēja vaina, kur sākotnēji bija domāts, ka pēc tā projekta, kā mikrouzņēmums veidosies, ka apmēram 5% no privātā sektora pāries mikrorežīmā. Rezultātā viņš ir jau tūp pie 20%, ko vispār mūsu tautsaimniecība nevar absorbēt. Visi mikrouzņēmumi ievēro likumdevēja noteikto rāmi, tomēr daudzas nianses nav tikušas laikus paredzētas. Un tagad mēs pie tā likuma projekta strādājot, esam uzrakuši šīs lietas. Un tādā otrajā lasījumā ir pieņemts Saimā un izskatās, ka varēs skaisti nodalīt tos, kur tiešām, kas ir labi un pareizi, ka viņa mikrouzņēmumi, un kur tā ir vienkārši nodokļa optimizācija izdosies, varbūt atrisināt, es ļoti ceru, sociālās apdrošināšanas jautājumus. Ja mums šīs saimas laikā izdosies šī un vēl 2, 3, 4 svarīgas lietas, nu tad tās bikses nebūs vēl tik deldētas. Uz darbu Jēkaba ielā Kārlis Šadurskis mēro ceļu jau kopš 2002. gada. Kad Ēnārs Repša nodibināja partiju Jaunais laiks un tā tika pārstāvēta 8. Saimā. Ēnāram Repšem, manuprāt, nu, ārpus visas ekscentriskās dabas un šīm varbūt dīvainībām, ko var ļoti skaisti publiskā telpā pasniegt un kas rada šo, nu, ironisko sajūtu. Jo, ja pa tevi smējies, tu vairs neko nevar izdarīt. Ja tevi nīst un baidās, varbūt var, bet ja par tevi smējās, tad visi beidzies. Cilvēki aiziet politikā dažādu iemeslu dēļ. Vieni to dara ideālu vārdā ar vēlmi nopietni strādāt, citi, lai veidotu karjeru un gūtu sev pēc iespējas lielāku labumu. Un Repši nekad nemācēja šos divus tipus atšķirt. Un ap viņu pamazām izveidojās, nu, šī te. Un es nezinu, kas pēc tam ar to cilvēku notika. Bet man liekas, viņš ļoti pārvērties. Lai gan Kārlis Šadurskis apgalvo, ka esot introvertais tips, profesionālā izvēle to neapliecina. Gan lasot lekcijas studentiem, gan esot uz politiskās skatuves, no publicitātes grūti izvairīties. Kā es atceros tās šausmas, pirmo reizi mūžā televīzijas studijā. Nu, tad, kad Jaunais laiks dibinājās, un tad bija pirmais raidījums, kur tad tā dibinātāju komanda tad tur nāca, un kā es toreiz baidījos no kamerām, ārprāt.
ka tik kaut ko muļķīgi nepateikt. Nu, tagad nekas, tagad muļķības saka viegli. Runāt blēņas un jokoties Kārlis mēdz kopā ar savu draugu rakstnieku Jāni Leiņu, kurš arī dzīvo Mellužos turpat kaimiņos. Sveiks, jā. Nāc iekšā. Kā tu zināji, ka es nākšu? Es tā nojautu, ka tu nāksi. Klausies, mēs ar Ilzi izcepām pīrāgu. Es taču būtu galīgs muļķis, ja no kafijas atteiktos. Paldies, ka ielē man arī. Nu, es jau atteikti būtu muļķis. Jānis Leiņš ir pamatīgi izpētījis Latvijas senatni un ļāvis saviem līdzcilvēkiem paskatīties citādi uz mūsu zemes vēstures vispār pieņemtajiem stereotipiem. Kārlis priecājas, ka viņam bijusi tā brīnišķīgā iespēja ar autoru izstrīdēties par viņa darbiem. Un tad es viņam teicu, Jāni, nu kā tu varēji Ilzi tik riebīgi nokaut purvā noslīcināt? Viņš saka, jā, nu bet tu saproti, ka pēc visas tās konstrukcijas no Ilzei bija jāiet bojā. Es saku, saprotu, bet kāpēc tik riebīgā veidā? Un tad mēs esam, viņš saka, jā, nu man arī pašam bija žēl, bet nu tā kaut kā rakstījās un tā vajadzēja. Nē, nu viņi abi divi, Jānis un Virģīnija Leiņa, viņi ir ļoti interesanti cilvēki. Jāņa triloģija Zīmogs sarkanā vaskā ir vienkārši fantastiska grāmata. Un es domāju, ka Jānis ir, nu, es teiktu, viņš ir no dzīve esošiem latviešu rakstniekiem, es viņu liktu pirmajā vietā. Viņš ir tiešām labs rakstnieks, gan Zīmogs sarkanā vaskā, gan tagad pēdējā viņa izdotā grāmata Kamera obskura, kur ir 5. Gads un 5. Līdz 17. Gads tā laika vēstures notikumi, arī fantastiska izpēte. Rakstnieks smēja, ka abi ar Kārli iepazinušies caur sievām. Gan Ilze Šadurska, gan Virģīnija Leiņa ne pirmo gadu desmitu strādā sabiedriskajā televīzijā, un jomas profesionāļu vidū tiek cienītas un godātas. Vēstures studijas dod vienu lielu priekšrocību vērtējot šodienas situāciju, un kā es mēdzu jokot, mainās tikai šlipstes. Ja mēs palasam kaut vai Kārlis Kalbas mazās piezīmes vai vispār tālaika inteliģences atmiņas par demokrātijas laiku, tā sauc, vai par Ulmeņa laiku, ir ļoti daudz līdzības. Un mani nu, mazliet aizskar tas, ka Latvijas politikā vienmēr iznāk kaut kā nu, netika veiksmīgi. Rakstnieks atzīst, ka par mūsdienu demokrātijas izpausmēm nav sajūsmā, jo tā ir ārkārtīgi birokratizēta. Jebkurā valstī vajadzētu valdīt kaut kādai intelektuālai aristokrātijai, teiksim tā. Bet ja tas, ko sauc par demokrātiju, balstās uz naudas varu, tad neko daudz savādāk arī nevar gaidīt. Ir ļoti daudz cilvēku, kur tiešām, nu, nebūtu pareizi pat teikt pelnījuši, bet kurus vajadzētu aicināt būt saimā. Bet viņi dzīvo savrupāku dzīvi, jā. Viņi neklejo pa žurnāliem, laikrakstiem, jā. Viņi nemirdz televizorā kā zvaigznes katru vakaru, jau katru piekto. Ne visi cilvēki, kā saka, grib piedalīties, un tie, kas grib, tie arī lielākoties to kļūst tur. Jānis Leiņš savus darbus raksta ar roku, un kā pats atzīst, 90 daļas lapu nonāk papīra grozā. Bet noslēpumu, pie kā šobrīd strādā, viņš neatklāja pat savam draugam. Ko es Kārli apbrīnoju, viņam patiesībā tā, viņam lieliskā loģika un viņa spēja savu domu pateikt skaidri, īsi, un ļoti saprotami. Un vēl ko es apbrīnoju Kārlī, reakciju. Ja politiķim nav asa reakcija, viņš var ātri dabūt skabargi vienā vietā. Ja es pastīties, kādas notika tās diskusijas, kā tur viens otram mēģina kaut kur iekost, tad man patīk, ka Kārli ir tādā nevaips, nepakustās, bet ja viņš kaut ko pasaka, daudziem nepielēc, ko viņš ir dabūjis atpakaļ. Humora izjūta vēl ir viena lieta.
bet viņam ir ironisks prāts. Tāda, kāda bija kādreiz franču filozofa. Jo viņš, kas politiķiem ir ļoti svarīgi, kas ir ievērojuši, teiksim, amerikāņi, kā meklē savus, tur prezidents, senators un tā tālāk. Tie, kas māk publikai pamest kaut kādu tādu ārkārtīgi jauku, ļoti izsmalcinātu tādu špilku, kā saka. Ja? Viņš redz tālāk par to konkrēto spēles laukumu, kas tajā brīdī tiek piedāvāts. Tas, ja es runāju par Kārli, ko es redzu patīs kastītē, jo tā jau es neesmu sēdējis viņam kā politiķim blakas. Bet viņš redz to laukumu lielāku nekā ļoti daudzi. Un tas ir, ja tādi politiķi mums būtu vairāk, būtu mazliet savādāk. Varbūt politiķiem biežāk vajadzētu staigāt gar jūru, kā to dara Šadursku pāris. Tā esot laba vieta sava prāta un dzīves līdzsvarošanai. Pie jūras ir labi absolūti visos gadu laikos. Nu, par vasaru, protams, nemaz nerunājot, bet arī ziemā, nu varbūt galīgās labdraņķī un lietu, ne. Bet pastaigas gar jūru ir kaut kā tā ļoti, ļoti harmonizējošas. Un, nu, tad taču var visu izrunāt, visas lietas, kam ikdienā, nu tā, kad vienam viens kaut kas darāms, otram otrs, un tad vai nu Ilze man nāk ar savām idejām, kur es tajā brīdī kaut ko citu domāju vai otrādi, bet nu tad tādā pastaigā, tad visu var salikt tā skaisti pa plauktiņiem un saprast, kā tālāk, kas notiks tālāk. Mums patīk aizbraukt uz Kaņieru ezeru, tur ir tādi ļoti jauki torņi iekārtoti, kur var vērot putnus. Tas ir diezgan interesanti, tad, kad tu viņu ar binokli pievelc klāt un skaties, kā viņš tur knosās pa ūdeni, tas ir ļoti interesanti. Un tad mēs vēl aizbraucam kādreiz, ir tāda zaļā kāpa, turpat arī netālu no Kaņiera ezera, kur ir vienkārši fantastiska vieta, kur izstaigāties pa mežu, vai aizbraukt uz Ķemeru purviem un pa purva laipām izstaigāties. Mēdz būt tā, ka tie, kas dzīvo pie jūras, aiziet pie tās dažas reizes gadā. Turpretī Šadursku ģimene joprojām turpina priecāties par savu pirms 5 gadiem izdarīto izvēli pamest galvaspilsētu un iemitināties namiņā Priežu ielokā. Lai jums visiem jauks vakars un tiekamies atkal pēc 2 nedēļām. Atā!